Tradicionālajā Latvijas Mākslas akadēmijas dizaina nodaļas studentu izstādē Kliedziens šogad pirmoreiz dot iespēju piedalīties ne tikai diplomandiem, bet arī labākajiem studentiem, kuri ir tikai ceļa sākumā pretī profesionālam dizainam. Ekspozīcijā skatāmi 30 jauno mākslinieku darbi. Pašos studentu darbos, protams, joprojām novērojam to vēlmi darīt kaut ko jēgpilnu. Tas ir uz dizaina nodaļā tāda, teiksim, tā nemainīga vērtība, bet arī šeit izstādē esam to tā sadalījuši. Ir zona, kas runā vairāk par izglītības jautājumiem, par trauksmi. Attiecīgi jūtam arī to, kā jaunieši paši vēlas izcelt tēmas, kas arī viņu vienodžiem ir svarīgas. Šī gada ekspozīcijā izceltas arī tādas tēmas kā konceptuālais dizains, sociālā iekļaušana, klimata jautājumi un kultūras mantojums no mūsdienu dizaina skatījuma. Viens no eksponātiem ir rūpīgs pētījums, kā mainījušies latviešu burtu izskats pēdējo 100 gadu laikā. Tad, kad cilvēks studē dizaina vēsturi vai vispār grafikas dizainu kā tādu, bieži vien tas fokus ir uz ārzemju dizaina paraugiem, uz ārzemju māksliniekiem, grafiķiem, autoriem. Ja? Bet man likās, ka mums pašiem ir tik liels un iespaidīgs, milzīgs mantojums šajā jomā. Un es skatījos, kā ortogrāfijas reforma un dažādi notikumi Latvijas vēsturē ietekmē to, kā izskatās tie mums latviešu burti. Šeit redzam praktiski tie spilgtākie mani šī pirmā kursa darbi. Un tie ir dažādi. Protams, kaut kāds lielākais akcents tiek likts uz tipogrāfiku, kur mēs taisījām pašu savu burtveidolu, un kura nosaukums ir Zalktis Gotik, jo viņa pamata formas man atgādināja par Zalkti. Šis ir mans darbs Doma nospiedums, kurā es tātad dokumentēju savas domas. Meklēju vairāk savu rokrakstu. Šīs rotas ir veidotas no alumīnija un apstrādes veids ir anodēšana, tāda ķīmisks process, kurā izdodas panākt šīs spilgtās krāsas. Izstāde Kliedziens apmeklētājiem būs pieejama līdz 7. jūlijam. Līga Gaigala un Sandrs Polis, Latvijas televīzija.